ar mani sākam. Pagaidi. Ko tu bļausties tev? Nu, Valdi, varbūt nu, tu sāc. Nu. Valdi iegāzi viņu, lai nomierinās viņu. Zābaks, tu beidzis. Sācies, labvakar, sporta draugi visā Latvijā, Latgalē, Kurzemē, nu, no Balviem. Ko tu tarkšti? Nu, klausies, nu, Valdi, nu, parunā. Apriebies. Nu, Valdi, nu, noriebies. Kur tu steidzies? Kur tu steidzies? Nu, man ir svarīgi tikšanās. Nu, tad ej nu, tīnies prom ātrāk. Nu, ko tu mājas padīt? Nu, tad tīnies. Es arī aizies. Nu, tad tīnies. Es eju. Nesoli, ej. Viss. Tauta. Es eju. Kāda tauta ej prom? Čakarējās. Neraudās neviens. Čakarējās te pa vidu. Piedodiet skatītāji, ka mēs tik rūpi pret vecu un cienījām cilvēku. Veci ir jāgodā, bet nu, mēs šobrīd neklātenē godāsim Gunti. Un, viņš mums piedos. Jā, viņš piedos. Bet mēs varam sākt raidījumu. Sākam. Sveicināti sporta draugi visā Latvijā, sveicināti zemledus makšķernieki, pasaules čempionāts, mazais Baltezers, lielais Baltezers, nav svarīgi, uz ledus tas notika, mūsējiem otrā vieta. Tu nemanī pie Baltezera neko. Nu, jā, bet viņi tur ir. Nu jā, es jau vienkārši nestaigāju pa ledu. Jā, jā, nevajag staigāt pa ledu, mēs arī brīdinām nestaigāt pa ledu. Nekas nav zināms par lomiem. Nav zināms par lomu lielumu. Ja? Nu, cik tur zīves, kas un kā, bet otrā vieta ir otrā vieta, kā saka, nevienai zivija... Tās mākslīgās zītiņas. Zūpos vilkārā. Nu, nevilkārā mākslīgās vēl, tic man, noteikti. Ja? Bet tieši tāpat kā Martins Dukurs, pasaules čempionātā neko nedarīja Valdi mākslīgi. Kenigsheim, tas ir tas pārceltais slavenais pasaules čempionāts no Sočiem, tas, kas sezonas ievadā radīja tik daudz kaislību. Martins Dukurs piekto reizi kāp tur, kur ir visaugstākais pakāpiens, un citējot krievus, mēs varam īpaši uzsvērt un akcentēt. Nemāk Martins Dukurs zaudēt, jo viņš ir uzvarētājs. Jā. Vai ne? Nē, nu viņi jau tur, es domāju, ja viņš būtu zaudējis, tad viņš jau tas lielākais vaininieks, bet kāpēc jā, protams. Jā, nenotika. Tagad... Un viņi, es domāju, būtu lielāko prieku. Viņi iznīcinājuši. Smērējuši būtu. Muticiet. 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 Oskaram Melbārdim gandrīz izdevās turpat Kenigsei aizvērt mutes vāciešiem, jo kā bija? Divniekos kanādieši tur pa medaļām iejaucās starp fričiem. Četrniekos, nu varēja Melbārds to izdarīt. Varēja. Bet pats vainīgs. Bet viņiem visātrākais ieskrējiens. Nu vispār. Nu, viņa komandai. Nebija. Jā, viņa komandai. Viņa komandai. Nu, es domāju pa viņu. Jā. Četri braucieni, Valdi, redz cik zīmīgi. Pirmajā braucienā trešie, otrajā, trešajā, septītie. Pēdējā pirmie. Nu, nē, trešais nu, jautājums tas, ka es domāju, šeit pietrūk viņam tā praksa, es teikšu, tā, ka viņš tomēr trauma bija, viņš neiegā ritmā. Pareizi. Viņš kaut, un otrs tā nepārliecinība jau rodās no tā, ka tev, nu, ka tu nebrauc daudz, un tad tu baidies, nu, tas viens starts, un viņš ir atbildīgs, un tu sāc nervozēt, un viss, un tā trasa bija tāda, ka es sapratu, ka bet nu, mēs tur var kļūdīties. Bet mēs varam ka pirms olimpiskā sezona, un mūsē ir atpakaļ. Jā, mūsu labākie jā, spēki ir atpakaļ. Nē, tas galvenais ir tas, ka viņš parā, nu, tie vācieši biedē tādā ziņā. Bet tā Kenigse trasīt ir tieši tāda. Nu, tu nezini, bet viņi dabūs pārliecību, jā, vācieši. Atceries, kas bija kādreiz bobslē. Nu? Tikai vācieši, jā. Labi, nu... Jā, bet viņi vien brīdi nekal nebija. Nu, bet mēs ar tā kā mazvērtības kompleksiem ceturtā vieta pasaulē, kas ir četrniekos, nu nav slikta vieta. Nu, labi, bet mēs jau tagad tikai runājam pa pirmajām. Mums pat otrā, trešā nav svarīgi. Tā ir, tā ir. Va, starp citu, tur pat pie Rennes pasaules kausa Kamaniņā Saltenbergā stafetē mūsēja otrie, un šo nedēļu būs Latvijas čempionāts, tā kā skrenat uz Siguldu, apskatāmies mūsu labākos šļūcējus tā. Viņi guļ uz muguras, jā. Tie, kas guļ uz muguras, tā var teikt. Anastasija Sevastova, numur 24 pasaulē, pasaules rangā, aizlītajā nedēļā. Bija kāds augstāks? Viņa ne, viņa pati bijusi augstāk savulaik. Kā augstāk? Viņai bija 30. vieta, tagad 24. Tā kā tas ir rekords. Es domāju, tad, ka viņa bija 4. finālā Austrālijā. Nē, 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 šis ir labākais rezultāts viņai. Viņa Dubajā premjera turnīrā pusfinālā aizspēlējās 121 stabu nopelnīja. Mhm, mm saprot, ka Savickis sevišķi priecīgs nav, jā. Nu, viņai jau nav jādalās ar Savickiem. Ne, šitā nedēļa galīgi slikts Savickiem. Reāls. Nu, kā Dukurs vinnēja, Sevastova vinnēja. Sevastova, viņš tur šokā jā, ir ārprāts. Jā, viņš nā, neko Savickis nav teicis par Paulu Jonas līdz šim, jā. Nu, viņam patīk, nepatīk, nu, motokrosu. Gan jau Jonas, kad kaut iejauksies kaut kur pa krieviem pateiks, gan viņš iejauksies. Jā, bet atgādinām Pauls Jonas pagājušā sezona savainojums. Mokās puika, zin kā, nu tas ir smagi, ja tomēr viņš ir jauns vēl. Nu, šeit ir tas un atgriežas. Pirmais posms Katarā, pasaules čempionāts, uzvara. Starp citu valdi, neskatās to, ka viņam ir pieredze krāt šajos gados, nu pirmajos gados pasaules čempionāta formātā. Tā ir pirmā
Paula uzvara pasaules čempionātā MX2 klasē. Jā, kaut kā likās, ka viņš jau tur daudz brauc, daudz ir uzvarējis, bet pēc īstenības jā, tikai, liekas, jā, jā, nu, tikai tagad. Bet viņš jā, ir arī jauns. Viņš ir jauns un priekšā vēl 18. Es domāju, vadība ir apmierināta. Iedomājies, turēt to moc, bet tas jau nav vecais tev tā, zini, nu, turēt ir viens, fiziskais. Bet vēl labāk ir lidot. Bet vēl labāk ir lidot tur pa gaisu. Jā, jā, jā. Lidinās. Herberts Vasiļevs, tas, kurš hokejs, 40 gadu. Mums ir viņam 40 gadu un pagājušajā nedēļas nogalē viņš teica, es eju prom no hokeja, nu pietiek, nu loģiski. Viņš mums savulaik atstāja tādu nūjinu. Herberts ir ko unikāls. Viņa izliekums nūjas ir nevis tāds, ja? Tā kā vēl, nu par ieliec tā, ja? Viņš ir vēl tā kā astotnieks, tas sagriezis tā un te. Nu tas ir vispār dīvaini. Ja? Es to labstiņu varu parādīt, ja var redzēt, bet nu baigi grūti saprast, bet interesants propellers. Kas ar Herbertu īpaši ir noticis? Viņš Krefelds Pingvins pēdējo 10 gadu kapteins. Ja? Bundeslīgā. Vācijas pilsonis? Tā ir skaitā arī, ko viņa atvadas ir. Bet nu, viņš tur maksājas nodokļus un tam līdzīgi Latvijas izlasē daudz spēlēs arī Nacionālā hokeja līgā. Un kas zīmīgi? Pirmos vārtus Nacionālajā hokeja līgā guva 2000. Gadā, 22. Februārī, spēlējot Denverā, tobrīd Herberts pārstāv Atlantas Thrashers. Treneris Avalančiem tobrīd ir Bobs Hartlīs. Nu, šobrīd mums jau zināmais. Uz ledus, tad, kad gūst vārtus Herberts, ir arī Sandis Ozoliņš. Nu, cits starp jāsaka, Sandis šajā mačā arī iemet divas vārtus. Bet uzvarēja Herberta komanda tajā dienā. Interesants vakars. Nu, tik gadīgi daudz pagājuši, bet, jā, jā. Bet izrādās divi latvieši viens pret otru un abi ir iemetuši. Tas varētu būt retums. Jā, jā. Es tagad... Abi iemet vienā spēlē, viens pret otru spēlē. Ne, tas varētu būt retums noteikti. Nu ko, pārceļamies uz pierobežu. Valka, Valga. Tu taču esi bijis vai nu Valkā vai Valgā. Braukuši garām. Braucies garām. Spēlējis neesmu. Toto skandāliņš. Mazs totalizātors skandāls, jo Valkas mērs Vents Armands Krauklis pagājušajā nedēļā nostartēja ar sekojošu iesniegumu policijā. Viņam ir aizdoms, ka šī komanda, nu viņš tā kā pilsēta vada un pilsētas basketbola komanda ir tā kā vai nu Valkā vai Valgā. Man liekas, ka nodokļus viņi maksā Igaunijā, jo tur ir vēl izdevīgāk. Nu, tā tur viss ir. Viņiem baig izdevīgi, viņi tiek jā. Un viņš saka, ka tur ir kaut kāda nesmukuma. Cits starpā vēl nosauc uzvārdus, nu piesauc uzreiz ar to Brici. Ko teica? Savulaik Brici sasmēries. Valgas mērs. Tas neko vēl notiek. Bet savulaik, zin kā, Brici sasmēries un tagad ej tie ceļā visu laiku nāk līdz tās, vai ne? Nu tas tā ir. Vienreiz es iegrābies, bet viņš saka, nevēla. Ja Artūrs Brici saka, nevēla. Armands Krauklis, tas kurš mērs, viņam labi sanāk himnas dziedāt pirms spēlē. Ja mums ir viens fragments, mēs varam parādīt, varam? Ja. Bet Ieklausies. Nu, viņš pats savu laiku ansamblī spēlējis ornamentā. Mums nav daudz, kas ir dziedējis. Nekāda ornamentā, nu nav svarīgi. Mums nav daudz, kas ir dziedējis. Nu, jā. Nu, lūk, Brits saka, tur ir problēmas ar nautai komandā, tāpēc tagad mērs gāž visu tā kā uz basketbolistiem. Savukārt pārējie basketbolisti, kam vēl maksā tur algas, tie saka, tas tā ir priekšvēlēšana kampaņa Krauklim. Kas šodien raidījumā vēl? Ledus meister, zini kādi? Nu, bāros tu esi bijis daudz. Tu zini, ko tīk sakot, nezinu. Nu, bet bāros tu esi bijis. Nu, tos, kas ledz ielēja piešņā bītklāzē. Nu, tāds tu zini. Bet es tevi iepazīstināšu ar ledus meistaru, kas reāli trasē strādā ar Eveli. Un būs vēl cilvēki no skioringa aprindām. Nomināli varam teikt labākie džeki, kas ir sasaitē ar striķi. Starp moci un slēpotāji ir striķis. Armand, tu esi budists? Es neesmu, nē. Bet, kāpēc tu budistis neapsveic jauno gadu? Tu gribi apsveikt viņu. Šodien ir budistis sveikt jauno gadu. Tas kāds tu reliģijos? Nē, vienkārši tāpat. Jā. Nu labi. Un ko tu vēl aicinās man darīt? Nu, es domāju, Dalai Lama ielūk kādreiz mums šitai blakā. Jā, nu tas noteikti pietrūk. Mūsu Dalai Lama ir prom, mēs izzinām viņu ārā. Tur tā lieta. Jā. Žēl, un te kas gan jau viņš būs. Raidījuma laikā teica, kādreiz izies. Labi, bet tagad skatāmies raidījumu. Visi tie, kas jau ir nolikuši svecīti par Rīgas Dinamo sezonu, mēs, protams, ar klusumu brīdi viņus izprotam. Tieši tāpat, kā mēs izprotam Juri Savicki, kurš ir tā teikt apstāvētājs šīs komandas, un citējot viņu, kāpēc šī sezona ir šāda valdi, citur hokejisti attīstās straujāk. Juris Savickis. Ko viņš bija domājis ar to? Es nedomāju, ka viņš vispār domāja.
Par kaut ko. Jo, jo nu, nu bēdīgs skats jau. A, ko nozīmē attīstās? Jā. Nē, nu kā, citur, kas tu, attīstās. Jā, jā, kas tas ir, viņi, viņi nezinu, tur ir paņemt jaunu sportistu, kas attīstās. Valdi, viņš regulāri apmaksā raidlaikus televīzijās, lai stāstītu par to, kāds viņš ir foršs čels. Nu, attiecīgi, mēs sakam, Juri, tu esi foršs čels, mīksts, bet foršs. Savukārt, apmeklējums arī mazliet atgādina mīkstumu. Rīgas nama apmeklējums šajā sezonā. Mēs esam pazaudējuši visvairāk skatītāju. Nu, acīm redzot, tas ir sportiskais rezultāts. Nu, cits starpā arī Juris arī sev var uzplec vēl vienu uzlikt, jo nu, visi tie stāsti, ko viņš stāst par, par mūsu labākiem sportistiem latviešu un vispār kā viņš izturās pret Latviju, tie ir dīvaini, lai gan viņš pats vārdos grib būt briesmīgs Latvijas patriots. Nu, neko. Bet klausies, tu tajā sarakstā bija labi. Tur Maskavas Dinamo, CSKA, Jokeris. Jā, tu, jā, jā. Ko tas nodod? Tur jau komandas, kas cīnās. Augšgal cīnās, ja? Maskavā vispār tur divas. Nē, bet es tik stāstu, nu tad hokejs tad krītās. Nu labi, kādreiz, ja viņi saka, Maskavas Dinamo kritums ir, nu labi, CSKA kritums ir 920 skatītāji šajā sezonā vidēji, nu kādreiz uz Maskavas CSKA vispār 500 skatītāji. Nu labi, tur, bet nu, hokejs, tā izvēle ir liela. Sportveidze. Es vispār negribu neko ne analizēt, ne raksturot šo te tabulu, tāpēc, ka nu ko tur KHL, nu tur nav loģikas, vēl nekāds apakš, ne tur ir komercija, ne tur ir biznes. Nu Džekija spēlē rotaļlietu. Nē, bet būs pēc tam austrum daudz komandas, korejieši, ķīnieši. Jā, Vietnams, iespējams, Malaizijas, Singapūrs, ja? Tur būs tā, varēs aizbraukt no, uz jā, ekskursiju. Jā, redz, no Savicis jau nav viens. Viņš jau nav viens šajā, teiksim tā, Rīgas Namo Zarkā, un tur arī viņam cilvēki, viņi, viņš algo viņus, un nu, kāda ir izpratne, piemēram, par, par nu, piemēram, ģenerāla menedžerim. Bet kā es redzētu to Dinamo? Nu, es redzētu ļoti vienkārši, ka, nu, ja taisi, tad jātaisi visiem Latvijas spēlētājiem, tā kā bāze uz nākotni. Ja? Vai nu tu eji uz NHL, vai nu tu uz augstātu klubu. Tu nevar nekur aiziet uz NHL, nu, tu runā ar tā. Nē, es runāju, nu, bet tā drīgs, bet nevis tā. Kad, nu, tas varētu būt kāds attīstījušs projekts, nevis jā. Tā. Bet tas tā netiek pasniegts. Bet tas tā netiek pasniegts. Jo cilvēki, kas stāv pie ratiem, klausies, Valiņ, cilvēki, kas stāv pie ratiem kopā ar Savicku, viņi, nu, viņi gandrīz var dejot polku pāros. Ja? Piemēram, ģenerāla menedžeris Normunds Sējas, viņam vaicāja kolēģis Jānis Matuls sportcentrā.com par to, nu, kas tad noticis ir ar šo komandu ja? Un kā var sasniegt labāks mērķis. Lūk, ko viņš šaka. Tu vari dabūt rezultātu uzreiz un tagad un uzreiz. Tikai tad, ja tu iegūdi ļoti lielu naudu, tad tu sapērci, kā saka, labus spēlētājus, un tad būtībā ir vienalga kāds treneris. Tu vienalga, ko pasaka, viņi to proti izpildīt. Lūdzies, viņš tad izstāsts ir sarkans tās. Nu labi, sarkans, ne vēl sarkans, bet būtībā ir vienalga kāds treneris, es sapērku spēlētājus. Vai cik daudz pasaulē ir tādu gadījumu? Paklausies, es savā karjeras, treneru karjeras laikā šitāds gadījums, tepat bija tā, Barons, es atceros, bija. Vefs pēc tam, pēc maniem, viss to mēģināja. Nauda bija, pašikoja. Smaziņa nebija. Nebija, bet nevar viņu sadalīt uz ilgtermiņu visu to koncepciju. Mazāk naudu tērēt, atlikt uz nākošo gadu. Nu, piemēram, ja tu nopelni 3 vai 5 miljonus, ja? Noņem miljonu nost, nu atstāj uz nākošo gadu. Un, bet ej, tai koncepcija iegulties jaunajos, iegult kaut kādā sistēmā. Nu, es nevienu klubu šeit neredzu. Un neviens visi spiež uz šodienas rezultātu. New York Knicks, New York Rangers, nu tik daudz pasaulē ir komandu, kam ir naudas. Bet tur ir cits. Galvas vajag. Tur ir cits. Galvas vajag. Tur vajag rezultātu. Valdi, es tev parādīšu vēl vienu jautājumu, ko uzdeva kolēģis Jānis Matuls Sējam, un viņa atbild, lūdzu. Cik šajā sezonā reižu ģenerāla menedžeris izsauca galveno treneru Normunda Sējai pie sevis un nu, uz paklāja sarkanā vai baltā? Grūti man tu atbildēsi šo jautājumu. Mēs kā esam ārkārtīgi sarežģīts jautājums. Nē, nu, nākams esam atbildēt. Cits nebija vienkārši jautājums. Nākams nē, ja es padomātu, ja man tādi jautājumi uzdod, man bija savā laikā, nu, būtu ko padomāt. Jā, nu izskatās, Valdi, jā. Tāpēc arī tu neesi vairs pie komandas. Nē, bet tu nekad tu neesi bijis, tāpēc tev visvieglāk ir sēdēt un no muti virināt. Es tev saku, o, tā aizie iesēdies vienreiz un uzņemies atbildību, ka tev jādara tas, a tu sēdi un tik vārši visu laiku. No malas muti virināt vienmēr ir vieglāk. Nē, nu, ja muti nevirinās, mēs parādām šādu interviju. Vaļā, tu var pavirināt. Šādu interviju mēs parādām. Pie mums varens ciemiņš, starptautiska mēroga ledus meistars vai ice makers. Tā, Mārtiņš,
Jā. Mārtiņš šausies no Siguldas trases un tikko svaigi izcepts no Korejas, no Olimpiskās trases. Jā. Tā ir. No Pjongčangas. Tu esi bijis Sočos, taisījis ledu, tu tagad taisi arī Korejā. Kā var nokļūt tā pie, nu, pie ruļiem? Stāsts ir samērā garš tam visam pasākumam. Sāku strādāt bobsleja trasē. Jā. Kā trases laucītājs vienkārši neko pa ledus meistaru neko nesaprat, nezināju. Ar birsti. Tīri birsti, slota, slaukam, trasi neko. Pamazām sākam mācīties pa ledusmeistaru. Viens, divi, nu jau kopā būs man 6 gadi kā ledusmeistars. Tā, tu esi līdz paņēmis dažas instruments. Tas ir galvenais darba rīks tavam darbam, ikdienā. Kas tas ir stāsts? Tā ir ēvele, ar ko tiek ēvelētas virāžas. Visi profili tiek taisīti, visas sienas, trases, nu, tā kā uzkopšanas darba arī katru. Mm-hmm. Katru nedēļu tiek ēvelēts un taisīta tā trasa tiek. Kāpēc ir jāēvelē? Nu, pirmkārt, mums trasa ir nav dabīgā, ir mākslīgā, viss tiek saldēts, jo lielāka leduskārta būs uz betona, jo lielāks elektropatēriņš būs. Jā. Tas ir viens, un otrs ir, lai ledus būtu gludenāks, lai sportistiem nebūtu tā, ka tu brauc un tev visu laiku krata. Tāpēc mēs ēvelējam, lai būtu gluds tas viss. Mārtiņ, ja šīs ēveles ir vienādas visiem tie, kas strādā trasē, vai tomēr arī nacionālās īpatnības ir? Nacionālās īpatnības. Katrā trasē tagad mēs salīdzinājām. Katram atšķirs ēvels. Nav divas vienādas ēvels nevienam. Tas ir ausiklītis, tur nav. Nē, tas, uz olimpiādes es uztaisīšu Latvijas simboliem ēveli. Ja bet viņi tā kā uz tavu ēveli skatās ar greizsirdību, vai tu tas ir tiek apslēpts? Mēs dalāmies, bet viņa greizsirdību, jo pārstāvs no Kalgarī, viņš paņēma man ēveli, viņš bija šokēts, cik labi griež. Viņš bija ļoti pārsteigts. Nu, jākopi inventārs, vajadzēja pateikt, vai ne? Tieši tā. Ja viņš brīnās, jā. Slīņķis mazais no Kalgarī. Nu, nekas. Nu cik tāda ēvelētāja vajadzīga uz trasē? Nu, cik nu, mums Siguldā ir 1, 2, 3, kādi 5, 6 mēs šādi. Esam. Šāda veča. Jā, bet citās trasēs, piemēram, kuram dod iespēju aizbraukt uz Koreju? Nu, tiem, kuriem varbūt lielākām pieredze vai kā to nosaka to pieredze? Pēc ledus kvalitātes, jo mums, piemēram, Siguldā ir sadalītas sektori, ja? Sektori. Oh. Trasa agrāk tā nebija, agrāk visi pa visu atbildēja, rezultāts nebija labākais, es teikšu godīgi. Jā. Tagad trasa ir sadalīta pa virāžām, un katrs ledus meistars atbild par savu trases posmu. Tā, kurš posms tev ir stāsts? Man ir 9, 10, 11 Siguldā. Tas atbildīgs diezgan. Nu, jā, ar desto viss sākas, viss. Bet tas ir darbs sacensību laikā arī vai tikai visu, pirms? Visu laiku, jo sacensībās arī, pieņemsim, mums tikko bija pasaules čempionāts junioriem Kamanās. Jā. Noslogojums ir tik liels, ka no agra rīta līdz vēlam vakaram brauc un katrs visu laiku atstāja pēdas trasē. Klausies, ar tevi var sarunāt, piemēram, kaut kādā posmā uztaisīt tādu ledu, kādu es gribu, kā braucējs būdams? Nē, tas ir... Ar ko var vispār sarunāt? Neko nevar. Nē, es domāju, kādu ledu var uztaisīt tādu, lai būtu parocīgi un citam nebūtu parocīgi? Pa lielam nemaz to vairs nevar izdarīt, jo tagad tā kvalitāte ir tik augstā līmenī, kad tas cilvēki daudz domā uz Sočiem. Nu, piemēram, pa Sočiem, ka gāja runa. Jā, pa Sočiem. Ka tur bija speciāls attaisīs. Nevar, tas nav fiziski cilvēki runāja, stāsti, latvieši atbrauc uztaisīja melnbārdim, dukuram, visu ledu. Nu, tas nav iespējams, jo mēs bijām Sočos divi latvieši, nu nav iespējams, jo katru rītu treneri iztaigā trasi. Sportisti paši staigā, visi redz. Trasa visiem ir vienāda, tu nespēji. Bet tur Sočos kaut ko birdināja, bija tāds bildes, ka kaut ko birdināja. Nu, krievi, tās ir krievi spēles kārtējās atkal. Tas ir tas, ko viņi kaut ko darīja olimpiādē, tas jau ir tur jau. Tas ir cits kaut kas. Tas ir cits tu kaut ko arī pamanīji? Es pamanīju, ka mēs bijām uz pasaules kausa pirms olimpiādas Sočos, kad, pieņemsim, es uzskatu, ka viņi varbūt spēlējās ar temperatūru griešanu trasē. Jo, pieņemsim, es atceros dāmām bobslejas, ka gāja, krievietes laikam bija pirmās, viņas nobrauca, un pēkšņi trasē sāk augt vaiprātīgi apsniegs. Tu to redzi kā speciālists? Jā, es redzu, ka ārā nebija tāda laikapstākļa, lai tas sniegs tik ātri augtu. Tātad kaut ko viņi tur spēlējās. Kā jau. Tagad par to instrumentu rokās. Es sapratu, ka tu esi sagatavojis gan rīz tā kā hokeja snūja. Ja tur ir notīta ar izolācijas lenti. Tas ir jā. Asmeņi tiek mainīti, ja, tam visam. Jā. Tā, nu labi, nu kāpēc tu esi notīnis ar izolācijas lenti? Apakšā koka kāds, tagad ārā ir mīnus, ka tu ēvelē, tev jāstum ēveli uz augšu. Jā. Un tev cimdis līdz. Kāda ir tā kustība parāda? Kustība ir... Tā kā logs tīrīt? Viena kustība ir šāda, uz leja ēvelējot. Tas ir, kad uz leja ēvelē. Un otra kustība ir lielajās virāžās, tu no lejas, tā kā stum uz augšu to ēveli. Jā.
Tā ir otrā pusē. Tā ir plus mīnus. Bet tev kāds pasaka priekšā, tagad ēvelē. Vai tomēr tu tā kā speciālists saki, ok, tagad vajag. Pats, tas ir to, pats mēs, to mēs paši meistari izlemjam, kad mēs ēvelējam, kad mēs līmējam trasi. Mums pieņemsim. Sezonā, pieņemsim, mums katru sezonu atšķiras, ko mums piešķir Starptautiskās federācijas bobslejas kamanas. Mums ir jābūt gataviem, pieņemsim, mums pasaka, februāra pirmā nedēļa būs pasaules kausa kamanās. Jā. Nu, tad mēs ejam uz to, ka uz to nedēļu sāku mums jābūt rasete perfektai. Mm-hmm. Visam jābūt sagatavotam. Nu, tad mēs evalējam. Katrs skats pēc saviem ieskatiem, katram meistaram ir savs skatījums, mm-hmm. jo tagad es biju arī Korejā. Un tur var salīdzināt, mēs bijām no Kanādas, Latvijas, Francijas, Austrijas, Itālijas, jā. Krievijas meistari. Jā. Un tomēr katram ir sava tehnika. Sava skola. Sava metodika. Jā. Jā. Kāpēc jūs tur bijāt? Jūs pārbaudījāt, jūs algos olimpisko spēļu laikā, jūs bija sacensības, nu kā evalētājs sacensības. Tur bija tā, ka mēs nokļuvām pašā pirmajā reizē Korejā, jo šī man bija trešā reize jau Korejā. Pirmajā reizē tā kā trases tā homologācija, tā trases pieņemšana. Un tur Starptautiskā kamiņu federācija tā kā iesniedza sarakstu ar meistariem, kurus gribētu redzēt. Jā. Un mēs latvieši... Jums ir rangs meistari? Nu kaut kas, varbūt ne rangs, bet tāds tā kā tāds, jā. Nu kurš tu esi? Es īsti nezinu, bet cik es saprotu, mēs latvieši esam diezgan augšgalā tajā sarakstā. Tā kā Melbārds, tā kā dukuri, paaugši. Nu, jā, apmēram. Nedrīkst mēs saprotu. Labi, tagad stāsts par to Koreju. Jā. Kāpēc tu tur esi un ko jūs tur darījāt? Vai nu, jūs pārbaudi, eksāmens bija? Nu, mūs nepārbaudīja, mūs tā kā mūs atkal uzaicināja, ieteica. Jo tagad mūs tā kā algoja jau starptautiskā, tā, nevis starptautiskā, bet Korejas Olimpiskā federācija. Jā. Un Starptautiskā kamiņu federācija iesniedz viņiem sarakstu. Šie būtu tie meistari, kurus mēs vēlētos redzēt pasaules kausu. Un bija arī otrs meistars Jānis Krastiņš, bet viņš daļa veselības šoreiz nevarēja atbraukt. Uh-huh. Un tad mēs bijām arī sarakstā, mums atsūtīja piedāvājumu, tā kā oficiāli līgumu visu piekritām. Uh-huh. Un tā mēs tur nokļuvām atkal. Starptautiskā federācija vēlas redzēt pie trases speciālistus. Jā. Savukārt korejiešiem droši vien ir cita nodoma, kā jau mainiekiem. Ir tā? Jā. Sajūta to? Jā, jo no? uz kamanām, mēs tikai uzaicinām uz kamanām līdz 20. februārim, jo kā mēs jau zinām, tūliņ būs Koreja arī starptautiskā treniņa nedēļa un pasaules kausa bobslejam skeletonam. Jā. Bet uz to mēs nepalikām. Korejiešiem tur ir varianti. Tur noteikti ir savs garš. Tu jūti, ka kaut kāds jau tur būs kaut kāda sarunāšana lielā? Grūti spriest, bet tādas sajūtas kaut kādas rodas. Tas pats, kas Sočos arī bija. Mēs pasaules kausu tikām uzaicināti, bet uz olimpiādu mums daļtautības. Pastāv malā. Jā. Diskriminē. Nu, kaut kas uz to pusi. Polijā, politika Korejā. Bet tagad, ja tev iespēja salīdzināt trasu, un tu zini, kā mūsējie brauc, nu, tu jau tā kā saproti to manieru, šī trase būs laba latviešiem? Es domāju, ka jā, vajadzētu, jo pieņemsim, tikko mums beidzās pasaules čempionāts Kenningsē. Kennings ir tāda ļoti sarežģīta trase. Es uzskatu, ka Koreja nav tik sarežģīta, jo Korejā visas pārējas virāžās ieejas, izejas, viņas ir tādas platas, garas, izstieptas. Nav tāds. Braukt pa visādām trajektorijām. Jā, tur nav tā, ka tā kā pieņemsim arī Sigulda Kennings, kur uzreiz no virāžas nāc ārā un uzreiz tev jau otrā virāžā griezies iekšā. Jā, tur nav tā Korejā. Tā mēs tā kā noskatrējam, mums kaut kāds rangs ir, bet tāds sajūta ir, ka, nu, mēs labi mākam ne tikai braukt, bet arī labi ēvelēt. Es domāju, ka jā. Es domāju, ka beidzot latviešu ledus mēs ar sevi pierādījuši arī pasaulē, kad šobrīd es domāju, ka rēķinās mums arī, ka mēs esam tajā sarakstā, kurus varētu aicināt arī uz olimpiādu. Pats esi tā kā gulējis, sēdējis, stāvēt jau nestāvu kamanās, bet nu, tā kā tas process, kas ir kamanas, skeletons, bobslejs. Visu. Un kurš tad ir grūtākais? Visgrūtākais, man likās, ir skeletons. Kāpēc? Es ar skeletonu pārsējus nobraucu, es neko nesapratu, teikšu godīgi. Jā? Pilnīgi neko, es plecus kā aizspaidīju 15. uz muguras apvēlos, un tas arī viss, kas kā man beidzās. Un ko tu saprati no tiem diviem veidiem? Kur tu visu saprati? Kamanas man patīk tas, ka kamanas tu jūti, kā viņas stūrējas. Tu spiedi, viņa griež, bet bobslejs man likās pats labākais. Tu sēdi tā kā bez mazai mašīnā, tev ir stūra rokās, un tu izbaudi to. Tas man likās vislabāk. Visu interviju ar Mārtiņu, kurš ēvelē ledu, olimpisko ledu, skatāmies, skaties.lv. Mārtiņ, paldies tev! Paldies jums! Vislabāk! Pagājušajā nedēļā New York Knicks gaidīja savus lielos brīnumus. Varbūt izdosies kaut ko izdarīt tirgos NBA. Neizdevās. Nesanāca. Grūta situācija. Jā. Neviens negrib viņu. Melo aizmainīt nevar, tāpēc ka viņš negrib. Jā. Viņš grib tur, kur viņš grib. Nu, viens puses. No otras puses, Rose gribēja aizmainīt.
Bet Minnesota nepiekrīt, nu bija Rubio, bet tur tā starpība bija starp 8 vai 10 miljonu dolāru, nu tā ir algās. Viņi jau nevar mainīt viens pret vienu, ja? Viņiem jau ir tā, ka viņi kaut ko prasīja no Minnesotas vēl, un tie negribēja dod, un tādā garā. Un viss, kaut gan Tibodo, kurš ir treners, viņš labi zināja Rose, viņi strādājas, viņš, tas bija vienīgais, kas gribēja. Bet Rose pats pateica, ka viņš gribot palikt Ņujorkā ilgiem gadiem. Un tajā pašā vakarā, kad ir skaidrs, ka nekādi darība nenotiks, ja Ņujorka spēlē izbraukumā pret NBA čempioniem, pret Cavaliers, mūsējais arī laukumā, KP laukumā, neveiksmīgi paklūp, nospēlējot 15 minūtes, gūstot 8 punktus. Tas ir solīts radītājs un 5 bumbas, 2 bloki. Potīt. Nu, zin kā, nu, klausies, es potīt savā laikā biežas. Un ir situācijas, kurās tu neesi vainīgs, vienkārši vien uzkāp. Viņš uzkāp. Jā, tieši uzkāp tā. Kaut kur, ja, tu uzkāp, jā, uzkāp savu komandas biedru uz kājas. Uzkāpt un izmežģīt, jā, vai ie kaut kādā bedrītē. Tā kā tur ir, tur neko neizsargās, bet nu kāds viņu sargā, nav ko viņam kā saka, pārdozēt savu. No jā. Savu bet spēju. Sociālajās virinātavās vai tajos tīklos KP uzreiz pēc šīs spēles, nu, pilnīgi sadudzis iemet šādu bildi. Viņš iemet šādu bildi, ceļš un mērķis, ja. Tagad Rikā būtu normālais stāsts, es braucu ar riteni pret kalnu, tur ir mērķis, ja. Un otrs variants, nu, kā īstenībā ir realitāte, kāda ir, uz augšu uz leju, nu, ir grūti, viegli nekas nenāks. Tā jau likās, ka padiedzina, ne? Bet cepur nos. Viņš uzreiz izrāva ārā, to zin kā, ja tad būtu ļoti daudz jautājumu, vā, ko tu domā, kurā stadijā mēs esam. Jā, nu viņš jau var tālāk to sarunu veidot. Jā. Nu, baigi kutelīgi. Un viņš izlikās, ka neko nav līdz, un saka, veči piedodiet, bet tā doma bija tāda apmēram. Nu, tās pārdomas iekšā, protams, viņam ir daudz. Savukārt, nu, lielākos viņas sacēla viņa atzīmēšanās. Nu, Valdi, tu esi Instagramā. Es neesmu Instagramā. Nu, labi, bet var sakot, stāsti, ka ja tu atzīmē kādu bildi tur, ja, un tad, protams, visu pasauli. Nē, ja tu nolaiko. Jā, ja tu nolaiko, visu pasauli tu redz. Kristaps nolaikoja Abigailas Rečfordas bildīti. Nu jā, nu... Nu, tā nebija vienkāršā laikošana, tā bija laikošana ar atstiņām. Viņš parāda atstiņas, Abigaila... Nu, nu viņš, iedomājies, viņš caur dienu redz zāli un to, nu kāpēc viņam nevarētu atstiņas paspīdēt? Tieši tā. Un uz viņš tak nav kaut Valdi, kāds tur, nu, es saprotu, uz džekiem vēl tad vēl varētu. Pagaidz gan nesaprast, ka uz džekiem, nē. Bet normāli, nu, šitai meitenei var arī 7 miljonu sekotāju esot, bet šī uzreiz reaģē, un, protams, presē ir par ko runāt. Presē ir par ko runāt. Viņi reaģē? Nu, kā viņi reaģē, viņš saka, kas tur ir, varbūt jums ir kaut kāds sakars. Tik tā aiziet, ka pat vecmāmiņa izrauj ārā tur no Liepājas gala un saka, klausies, nu kā tur ir ar tavu dēlu? Viņš saka, nē, nu mans mazdēls, es varu. Mazdēls, viņš noteikti latviešu meiteni. Viņš jau arī pasteica, ka viņš latviešu meiteni. Jā. Katra viņa kustība, darbība vai vēl kaut kādās sociālās tīklos tiks analizēt. Tavs laiks. Instagramu nav, interneta nav, nekādas Google šmugles. Nē, nu, tu ieej bārā, piemēdz vienu astiņu, otru astiņu, neviens nefotografē, neviens neredz. Bet, ja, nu, tad tu sēdēt mājās bieži. Ne, ja būtu visa tā sistēma tagad, kas ir tagad mūsu laikos, nu mēs arī nekur nevarētu iet, nu vienkārši mums tur samalt lupatās viss. Tie ir žāk, prais... tu nepiedzīvoji to, vai tieši... Nē, ka mums samaļ, ka jā. Man samaļ, ne, nu mēs pielāgotos. Pielāgotos. Cilvēki ir tādi, kas pielāgotas. Tu maukt pretī. Nē, nu nē, tu maukt, bet nu, kaut kur jau apdedzinātos, bet nu kaut kur jau kaut ko nu, daudz kā saprast. Nu jā. Kā rīkoties tālāk. Mēģinam izprast laikmet. Nu te nekā nav vispār, pa ko runāt. Protams, mēģinam izprast laikmet un turpinām kaifot par to, ka mums ir džeki, kas spēlē basketbolu ļoti labā un augstā līmenī. Un daudz nemaz viņi nav. Armand. Nu, pagaid, tu akalēsi atpakaļ. Armand. Un ko tu klaigā? Armand, tev striķis nav? Ir striķis. Tu būs skioringis studijā, būs striķis tev. Tu gribi kārties? Viņi man iedos to striķi? Iedos. Vajag sasiet. Paliec, pagaid, viņi sev izturēs un viss būs kārtībā. Mies, pagaid, sagaidam viņus, ja? Pie mums šodien ieradās cilvēki ar striķi, nu, ne, lai pakārties. Protams, ka nē. Vienkārši atnesu un parādīju, ka tas ir sporta veids, kurā vienā galā striķim ir mocis, un otrā galā ir slēpotais Valdi. Kaut kāds arpēc. Skiorings Latvijā, nu, šķiet jau vairāk kā 50 gadus. Un pasaulē neiedzīvojas, bet puikas brauc. Pie mums šodien ir Egils Aboliņš un Andris Štendenbergs, tā kā motocikls, ja? Kārtīgi, ja? Nu, viņš, nu, ir mazliet jābūt, nu, ar vēju matos un arī galviņā, ja? Jo, nu, es saprotu, ka tu ar moci brauc, ja, Andris skaidrs, bet aiz muguras, striķī, uz slēpēm,
Kas tas ir? Ne, kā tas sākās? Kā tas brīdī? Sākās? Jūs, kur satikāties? Pie Maksims? Uz Ķīšas? Kur? Kur? Mociņš satika ļoti sen. Jā, brauc. Mani arī mēģināja tik uzsēdināts moči. Tur īsti neaizgāja. Jā. Mēģināju pārlikt no vietas pāri grāvim, tu saprati, ka tas nav priekš mans. Ar mociem? Nu jā, tā. Kā grāvus aizliec un tu paliki, jā? Jā, jā. Nē, bet sanāk, kad iekārties striķi iegilt, tev tas sanāk, tas patīk, jā? Vieglāk nekā braukt ar moci. Nu jā, tas kaut kā tā, daudz brīvāk. Nu, kas brīvāk? Nu, tur taču lēcieni, tur ir nu, kritieni. Piemēram, Andris brauc, kas te tev? Gāze, vai ne? Nu, kāda ir tā saskaņa? Izstāstiet par to saskaņu. Kur ir skijoringa noslēpums? Braucējiem ir jāzina arī, kā slēpotājiem ir. Es pats kā braucējs arī sezonu slēpojos un vēl joprojām paslēpoju, lai zinātu, kā tas ir viņam aizmugurē. Nevar jā. Tā, ka tu visu laiku dod gāzi un nedomā, un galvenais, lai tikai turās. Galvenais ir saprat. Bet tu nav ko domāt pilnu un pilns brīls, lai viņš neredz un dod gāzi. Nu tev jā, bet tev. Nu man jau ļoti vienkārši pēc katra brauciena noaudzināt un pateikt, kur bija kļūdas un kur vairāk var dot. Bet sanāk jau tā, ka tas slēpotājs ir Nikans, ne jau braucējs ir Nikans, ne jau tas, kas ar moci ir, man tā viens slēpotājs ap 15 gadu pieredzi teica. Tā kā es viņam noslēpoju pirmo gongu. Šogad vien braucienā es pirms Red Bull slēpojas un viņš man pateica, tie pie stūras, tie mīkstie. Un tad man sakot, viņš slēpjas. Viņš sauc, viņš saka, pa mīksto, viņš, ja? Nē, un viņš tam vadējas, nu tev reāls respekts. Nu, striķiem ir nozīme, jo garāks ir lielāk amplitūda. Vai vispār ir kaut kāds reglaments striķiem, jā? No 4 līdz 6 metriem laikam ir jābūt. Ir. Jā. Un te pēdējā metrā varbūt meglusiet. Nu, lai tev nav tā, ka tev izrauk. Klāt vai neizrauk ar no rokām, jā? Jā. Tu kaut ko pieķē sevi? Vai aizķer, vai vienkārši turies? Nu, es... Ne jau turies. Turies rokā. Turos tikai striķi, jā. Un ja kas laid vaļā, jā? Nu jā, nekad šis galvas karabini pie moča, un šis man ir rokās. Tas jā, viņš būtu aplikts apkārtē, viņi vilks līdz. Nu, nē, tas pat nē, nu, zin, kad ir tādi, kas, jā, speciāli trenējās krīt un valkās līdz. Un lai nepazaudētu laiku, dāsim nezvēt kaut kas tāds. Nu jā, jo mocis aizbrauc, viņš jo nedzird, viņš jo nejūt. Viņš kā tiešām nedzird, ja tu tur brauc? Spoguliši ir tev? Spoguliši nav, bet aizēt īstenībā, lai nepazaudētu. Bet kāpēc nav spoguliši? Tas ir dīvaini. Nu, tas ir reāli, tā ir sadarbība. Jā. Ko? Nu mēs kaut kā jūtam, es viņu jūtu. Es mēģinu saklausīt viņu pēc slēpju skaņas, saulēs pēc ēnas vados, kad ir. Jā. Šitajā Red Bullā, ka mums bija līkumā, viņam bija striķis izrauts no rokām, un es dzirdēju, kā viņš man slīdēja blakus. Lēnāk, nomet. Tad mēģināju saķert striķi un lēdām tālāk. A, kur jūs trenējāt? Pagaidi, kā skap pa grumbulu iebraut, tad ir Tāpat tās vietas, kur jūs nodarbojaties, tie ir tādi klajumi, it kā, vai ne? Un tad es saprotu, ka Sēriķis pirms pāris nedēļām dabūjusi iekšā ķegumā, un tas jau ir vispār ekstrēmi priekš skijoringa, jā? Tā var teikt? Tā ir, jā, Red Bulls kopā ar... Kopā ar Sergi visu to īstenoja. Jā. Un jūs vienkārši atbraucat un uzvarat. Nu, tas nav vienkārši. Es nesaprotu, nu, kā jūs varat tik mierīgi uz to visu tā noskatīties. Mēram, nu, mēs tā esam. Cik tur 50 ekipāžu piedalās tā vidē? Mums klasē bija 43 vai 45. Tas ir 50 moči. Nu jā, nē, nu tas loģiski. Plus slēpot. Un cik mocis viens maksā, aizmirst, cik bagāti tomēr ir šis sporta veids, cik bagāts ir. Prās ļoti liels ieguldījums bez sponsoriem tur ir. Mm-hmm. Labi, Egil, cik tev magnetiskās rezonanses ir uztaisītas? Jā, nu tu ielido, nu, Egilē elementāri vēl ielidot. Nē, nu, viens, kas tu esi ar galvu jau stumbrā. To nevajag domāt. Vienkārši skaties, kur mocis brauc un turies trasē. Ko tu tur daudz? Izstāst, cik tam maksāja skijoringā ekipējums. Skaidrs. Tad mums vajag. Jā, kopējums. Jums... Jā, reku mocītis tavs, nu? Mocītis. Tautinieki. Tautas klases, tas jau ir, var braukt arī ar krievi izžu un arī. Jā, labi, jā, bet nu tavs. Arī, mani, jūs esat līderi Latvijā. Tas mocis maksā no 6 līdz 7 tūkstoši. Mhm, jā. Un tad jau salasās formas, tāda ķivere, vispārējais slēpīts. Jā. Slēpotiem slēpīts un striks. Slēpīts jau, nu jābrauc tāpēc pa sniedziņu. Tad bet slēpotājiem jau aizsargi ir tā kā hokejistam, viss, jā? Vispār neko nelieku. Ko? Gunti, pataust! Pataust to Buratino! Bet teikt, tad es tiešām neko netaust. Tiešām neko? Neko. Nu, kāpēc, Egil? Nu, pašam grūtāk. Ko jūs ieteikt tiem puikam, kas pārdomā tagad, kā varētu pamēģināt, kur pamēģināt, kāpēc, kā, nu, a, ko darīt tādiem, kas ir nokās? Teiksim, tiem, kas grib slēpot, tiem vienmēr atradīs, pie kā turēties. Nu, to tie priekš... braucēji daudzi, jā? Tie daudz mocīt sev ir, jā. Tiešām, jā, tie braucēji vairāk. Ir slēpotāji, ka tiešām pietrūkst aizbraucas sacensībām un meklē.
Meklē slēpotājus. Jā, jau pietrūkst tiešām. Vēl trakus. Un labu pietrūkst. Tie nav parasti slēpotāji, tie trakie. Varbūt kādu tu piesien reāli, un viņš pa soda aiz muguras tur slēpos, kā atstrādā kaut ko. Jūs jau varat... Savilcējāks savēl. Es jau zinu, kā var dabūt. Tur aizbrauc kādu žaga kalnu, kad tas nolaiž no kalnējā melnmājas galvā un promiņu. Nu, iedosim jums, cirks jau tāpat ir jūsu sportveids. Tas ir mūsu cirks, un jūs tajās brīvos brīžos varat uzspēlēt un pārbaudīt savus spēkus. Un savukārt ar Latvijas naftas sadarbību varatājiem uztaisīšu atlaižu kartas, un arī, lai jums tas benzīns būtu lētāks, jā. Uz sacensību vēl lūdzu. 98. tā var liet, jā. Visu var liet. Slēpotājiem jau nedod, viņam jau nevajag. Ne, mocim vajag. Vajag, man, es liešu, lai var... Slēpes kaut kā. Cilvēki no skiveriem pasaules. Labākie šī brīža slēpojošie motobraucēji, motobraucēji slēpotāji. Jā. Nu labi, skaidrs, viņš paldies jums un veiksim tad drūvā un nu, saudzējiet kaulus. Saudzējiet kaulus, citi neko nevaram novēlēt. Paldies, nu, tāpēc viens starts, svarīgs starts. Nākamgad arī galvenais aizstāvēt titulu. Tu daudz nevajag, bro, pietiek, ka vien, jo principā otrajā braucējā uz mutas nometīs čau. Sezona beigusies, vienu maču nobrauc. Nu, rekādi labi, puikas, skijoringisti īsti maleči. Armand. Jā, nu. Kuri striķi? Nu, pagad viņi paņēma līdzi. Kā, nu man to striķi vajag, nu, kur viņi aizgāja? Gunt lūdzu, bez asumiem. Nu, ej, lūdzu, projām meklē viņus karies, danco, lēkā vis, uz aukliņas. Ej, lūdzu, es pavēl... Un nejaucies te pa vidu vairāk. Mēs atvainojamies par šo misveiklu. Turpinam raidījumu. Vienīgā zona Latvijā, kurā kailums ir tikums. Viktorijas zona. Labvakar, Kunti. Labvakar, labvakar, viss zaļā. Gaidot pavasari? Gaidot Gunti. Gaidot Gunti? Loģiski. Gaidot labi. Mūsu zaļo draugu? Gaida Eirolīgu. Žāst ar citu. Ja, tur zaļā forma dominē visur. Trešdien braukšu. Žalgiris. Žalgiris. Panathinaikos. Zini kā, zaļie tur visu laiku. Jā. Eirovīzijā kāda krāsa dominē? O, tas ir labs jautājums. Arī zaļa. Neprāts. Labi, jūs jau izrunājāt kārtīgi visu raidījumu, tagad mani kārta. Tātad balzāma bāra dāvana karti saņem puiši no Valmieras ar savu nu, kailumu un balto lāci. Kurš tu to bildi ir uztaisījis tur? Man interesē, kurš tu to baltu ir saņems? Tas kā to lāci? Nu jā, kam viņiem būs jānokrāso un balts? Kam rokā lielākais, tas saņem balvu. Ah, nu labi, piekritīs. Kā tev šīs detaļas interesē? Man ļoti interesē. Vienmēr apbrīnos. Dzīvē vienmēr ir svarīgs detaļas. Jā. Nu, Armandam tik nav svarīgs. Gan jau Valmieris ieliks vēl kādu bildu un parādīs, kas noticis lācis pēc tam. Jā. Labi, nu. Sāksim. Pirmā bilde – Anita Jēkabsone žogata. Viņa paspēja visu. Ir ziemas prieks izbaudīt. Pagaidi. Viņi gatavojās pašvaldību vēlēšanām. Nu, pagaidiet. Ah, skaidrs. A, kur Bondars? Nē, es gribu pateikt to, ka viņa... Ah, Bondars saimā sēž. Viņam nebija laika atnāc. Ļau viņai pabeigt. Varbūt tu varētu Viktoriju zonu vadīt. Ļau viņai pabeigt. Ko tu gribēji teikt? Es gribēju teikt, ka viņi paspēja visu izjēmas prieks izbaudīt, ja kā mums iepriekšējā zonā jā. Bija bildīta. Politikā iesaistīties un uzturēt sevi labā fiziskā formā. Nu, gatavo. Presīt gatavo. Tur vajadzēs. Vai te uz Eiropas čempionāta finālu negatavojās? Nu, viņais... Vēl viņi nav pateikusi, ne? Pašvaldība vēlēšanas spēlē. Nu. Piedod, Aldi. Ja kas... Mediju uzrakstīs, un mēs visu uzzināsim. Tālāk? Tālāk. Laura Ikauniece Admidiņa. Nodomāja, cik tad ilgi es varu likt tās bildes no treniņiem. Ielikšos bildi no fotosesijas ar valdzinošu, sudrapelēcīgu peltkostīmu. Kur to viņi dabūjas gatavu? Viņi parasti šajā laikā ir treniņnometnēs. Nē, no fotosesijās jau parasti dod apģērbumu. Bet treniņnometnēs viņi parasti šajā laikā ir. Kas tā pa fotosesiju labāk pastāst? Skaista jutekliska fotosesija. Kas tā ir? Kur viņi piedalās? Skaista jutekliska. Sports Illustrated vai kur? Nā, šeit žurnāls bija tāds. Skaidrs. Ja? Bet skaisti vai ne, Valdi? Ļoti skaisti. Tev patīk? Nu, ne, es... Domāju, uzvarētājs ir skaidrs. Nu, paga, Valdi, nav tik viennozīmīgi. Zinot mūsu publiku, kā viņi balso, kur plikāks, tur labāks. Mums vēl variants. Bet ikonēts malacis. Jā, skaista, pievilcīga sieviete. Mēs redzam. Jautājumu nav. Trenēts augums, Valdi. Jā. Ne tā kā man un tev. Man ir trenētāks, ka tev. Jā, kur tad tu trenē? Nu, atnāc uz laukumu. Uz kādu laukumu? Tikai savu cigāru staigā un neko nederi. Pats labākais. Uz kādu laukumu, draudzīgi. Pats labākais tur, kur tu suņas atnāc pat. Tur, kur tu suņas veidi čurināt. Bet. Pats labākais tos tik, un tā ir manam Guntim. Jā, labi. Tālāk. Daudzi Rebeku Kohu ir redzējuši tikai sportu tērpā un ar svariem rokās. Jā, svarcēlāji mūsu mazā mīļā meitnīte. Bet viņa ir devusies uz balli kā īsta princese. Svārki, kurpītes, frizūra, make-ups un... Sirsniņa bāla, Ventspils 4. Vidusskolā notika. Kas tā ir pa bāla? Un pagā, nu tas saka pa labu vai pa kreisi? Vispēc dāmas tradīcijām pastīties uz to kājiņu. Kā izkrāsot sabus ir? Pa labu vai pa kreisi? Kur tā ir?
Tas ir labs jautājums. Tas ir kā televizors ar otru pusi ekrāna. Ja? Nu, draudzene, kas ir viņai draudzene var būt? Arī Svarcelē? Neizskatās. Viņai draudzene Svarcelē. Nē, nu kāpēc? Parasti jau draudzējās tie, kas kopā trenējās, kopā mācās. Tev arī draugi tikai visi basketbolisti, jā? Ar stieņiem staigā, par skolu. Mākslinieki arī, mākslinieka basketbolis tev nesevišķi draudzējās. Nu, pēdējā laikā, tu zini, daudz kas ir pamainījis. Jā, tu daudz. Mūziķi basketbolistiem draugi. Piemēram, Dēls teātra mums bija VF-am sadraudzība, vienmēr bijusi. Mums bija kopēji vakari, mums bija kopējas izrādes, mums bija kopēji pasākumi. Kopīgs izrādes. Un kopējas dzeršanas ar bija. No šī brīža mazliet. Kopīgs izrādes. Un dzeršanas ar bija. Uz skatumu, droši vien dzērās. Nē, uz skatumu. Meldījā kaķi izrādes. Pirtī. Skaidrs, skaidrs, Valdis, skaidrs. Labi, pirtī. Nu, skaidrs par Kohu un visbeidzot. Visbeidzot, ja kādam no jums tur otru pus ekrāna vēl joprojām šķiet, ka basketbols ir garlaicīga spēle, turpiniet tā uzskatīt, bet Vācijā tā noteikti nav, jo Ojāra Siliņa basketbola klubs piedalījās karnevāla spēlē. Lūk, mēs varam aplūkot bildīti, ja, kur visi spēlētāji ir saģērbušies karnevāla tērpos, nu kā karnevāla tērpos, dažādos personāžos. Viņš tur tā pandiņa. Panda? Jā. Ko tas varētu nozīmēt? Viņš VFA grib spēlēt. Līgums ar VFA? Jā, viņš parāda, ka viņš grib VFA. Viņš uzliek pandi. Valda vēstījums. Jā, vēstījums jaunu. Bet redziet, tur basketbols nav garlaicīgs, bet es gribu pastāstīt vēl šo to, es te uzzināju. Tad viņiem tā karnevāla spēle, basketbolisti tajos savos tērpos, arī līdžutēji ir ieradušies krāsainajos tērpos. Bet pats interesantākais sako pēc tam, jo tad, kad spēle beidzas, gan basketbolisti, gan līdžutēji kopā uz laukumu, tur gaismas izslēdz, dzer aliņu, dzied dziesmas. Izbauda pasākumu. Valdi, tu pilnīgi ekstāzi. Kārtīgs tuseks. Tu zini, kas Vācijas klubos notiek? Viņiem pēc katras spēles ir tie saucamie tikšanās ar līdzjūtēju. Paļanas. Viņiem ir tā vadība, spēlētāji un līdzjūtēji. Viņiem ir tāda liela angārā, es pats redzēju. Un tad tur tas alus līst līdz. Tāpēc Herberts Vasiļovs 20 gadus Vācijā spēlē un negribēja braukt. Tiem, kam patīk alus spēlēt Vācijā, nu tas ir Ojāra super. Pārdomā vēl, ir vēl iespēja kaut ko ātrāk beigt uz Itāliju. Viņš jau labi spēlē. Fonā viena interesanta fragmenta. Es nezinu, ko domā slēpotāji pasauli par šo visu, bet ja pasaules čempionātā ļauj tādam cilvēkam atrasties no Aldi pirmo reizi uz slēpēm, nu tur ir kaut kas nav kārtībā vispār ar izpratni par to, kas ir kvalifikācija, kas nav kvalifikācija. Viņš, iespējams, tas ir tā kā Juris Savicis saka, tagad arī Dubai spēlēs hokeju. Nē, varbūt viņš kaut ko iedzērs. Nav viņš iedzērs. Cilvēkam palika. Nu, nevar būt, ka tāds. Pirmo reizi uz slēmiem pasaules čempionātā. Kāpēc tu pasaules čempionātā pirmo reizi? Bet ir tā kaut kāda kvalifikācija, kur tu vari iet? Es arī varēju pieteikties. Nu jā, nu ielaiž, ik pa laikam ielaiž kaut kādu zvēru. Ja kaut kādu zvēru krātiņā, tur nu, jā, no krātiņa izlaiž. Jā, valsts ielaiž, kur vispār slēpjas. Bet, saprot, Valdi, es tev Twitter barā te uzdod jautājumu. Profesionālais sports un cirks. Nu šeit ir. Nu te ir viens izlaists. Nu. Tas ir ārprāts. Jā. Nē, nu tā kā pillā būtu. Jā, un tu saki, nav nekā kopīga, ja viņi tur te jādresē šis cilvēks. Nu, tu tik agresīvs. Jā, ar kaut ko ir jāsāk, bet nu, nejau ar pasaules čempionātu, nejau ar pasaules čempionātu. Nu, tā ir reāli ņirgāšanās par tiem, kas tur svīst, Valdi, nu, konkrēti un trenējās. Jā. Ne, un jū, ir savaldes, inventars, sajās. Tas ir traģikomiski, kas teiks. Nu, pagāj, apsies, kā viņš iet, jā, kad viņš beigs iet vēl. Atpakaļ, ak, Dievs, sāk slidēt atpakaļ. Es eju, es pārnāku. Tas ir tā kā uz tiltu, zini, kad ir, jā, tas ne, man, ja. Klausies, tas tā kā uz tiltu smagās mašīnas netiek slidē, nu tas slīd apakaļ, jā. Es noteikti mājās pārnākšu, viņš tāpēc savu domāju, noteikti pārnākšu. Vēl kāds palīdz viņam, nu kaut kāds murks, vienkārši murks. Tā, Viktorija, nodod tam klaunam, kas sēž no tevis pa kreisi. Lūdzu, Valdi. Šo un savukārt otrs klauns, kas bez ausīm šobrīd saka tā, rezultāts ir 14-13, es tev dzenos pakaļ, tu neuzminēji, jo Martins Dukurs nostartēja labāk nekā Oskar Melbārs četrnieks. Es vienkārši aizvērtu mutes sēdēm un klausījos, ko tu pateiksi. Jā, labi. Tu jau bija tā noraustījies un paņēmi Dukuru. Saka, zināja, jau biks pilns bija zaudēt. Paga, es apskatīšu šos biks. Nu, paskatīsimies uz tavām biksēm vai uziņām kurš uzvarēja šajā nedēļā LBL spēlē? Spēlē Grandi Vebs pret Ventspili. Kāda? Grandi tagad ir Valmiera. Nu labi, jā, Valmiera ir Everest. Viņi ir, bet viņi ir Latvijas čempioni. Jā, viņi ir čempioni. Bet spēlē tie, kas arī domā, ka viņi ir ļoti tuvi tam katlam. Nu, VFA tur domā viss, ka viņi ir pirmie. Jā, Valdi. 4. martā spēle Rīgā. Ko saka mūsu draugi no 11.lv? Viņi saka, ka VFA-m Rīgā ir lielāks izredzes, 1.80, Ventspilī mazāks, 2 punkti.
Kurš uzvarēs šajā spēlē? Cits starpā. Pirmajā mačā? Šogad. Šo sezonu, bet šogad, 17. Gadā, tāpat, ja? Ventspils vinnēja savās mājas, 83-71. Tagad stāsti, jo tevi ir jāsaka, cik pilnas būs tavas bikses, kā tu mēdzi teikt. Nē, nu kā, nu, ja tu vispār zini, ka turnīra tabula, tad es varu pateikt vienu, ka Ventspili īpaši tur nav jāceņšās, tāpēc, jā. Ka viņa pirmā vieta un tur Veps ir otrā. Nu, tur ir sadalīts. Nav jāsīšas. Tai spēlē nebūs nekāda liela nozīme, tāda, nu, no strateģiskā viedokļa. Labi, uzdrošināt. Un Vērs tāpēc gribēs vinnēt, tāpēc, ka viņi mājās. Vērs tos izskatuši no Eiropas kausa. Jā. Līdz ar to viņi tā kā savus spēks tagad varētu koncentrēt šim čempionātam. Viņiem nav spēku vienkārši vairāk. Nav spēku. Viņiem ir morāls pagrimums tagad. Jā. Jā, savukārt Vērs gribēs pierādīt, ka viņi pirmo spēli zaudējuši. Viņiem ļoti svarīgi pirms play-offiem vinnēt vēl vienu spēli, ja viņi gadījumā tiksies finālā. Jā. Bet viņi netiksies, ja? Tā kā, nu. Viktorija nāk no Ventspils. Es lieku pa Ventspils. Viņa saka Ventspils. Bet Viktorija jau ir mužīgā Ventspilnieks. Nu. Es saku, Ventiņu paņems, Ventiņu paņems. Tu pat ir Ventspils. Bet tev valdi jāsaka ir Veps, jā? Tā tu saki. Nu, man ne tikai jāsaka, es arī veselais saprāts to saku. Veselais saprāts, kas šajā brīdī valdi ir apciemojis. Tev nav viņš veselais, tā kā tu var tagad... Pa ceļām. Jā, bet tev pasaka, kāpēc Ventspils uzvarēs. Tāpēc, ka tev patīk Aivars, jā? Jā, man patīk. Patīk Aivars, man patīk Kārlis, jā. Nu, daudz kas vēl tev patīk, jā? Nu, pastāsti, kas vēl nu, tev kā, patīk? Nu, Ventspils, nu, kāpēc viņi nevarētu uzvarēt arī Rīgā? No. Nu, viss kas var notikt. Ja viņi vienēja šogad... Zemestrīts arī varītu notikt kaut kur, jā. Nu, tu muļķis esi? Nu, kāds liels, zemestrīts? Nu, kāds zemestrīts? Pa kur tu runā? Ne, bet vispār kaut kur arī var notikt zemestrīts. Nu, tāpat arī... Nu, pa to jau var, jā. Nē, bet fantāzija tev labi strādā. Labi strādā, jā. Nu, Valdiņ, nu ko tu gribi pateikt? Tu man mīli? Es tev mīlu, protams, es tev mīlu. Atvadīsimies no kolēģiem, sauksim apakaļ Gunta, jo jā. Bez Gunta nekā, mēs esam nervozi, uzvilkti. Nē, viņš mums ir tāds labs tiesnesis. Viņš ir dzibens novadītājs. Jā. Viņš ir arī izcils vīrietis. Kā tu to var zināt? Viņa nu, ar man tādi jautājumi. Viņa ir sajūtas. Ko viņa sajūtas? Nu ko, pa distanci. Kāda distance vēl? Nu, to viņi pastāst. Tev ir kaut kāda nervenība? Tev tā sauk tā, tu darēju kulociņš, tu gribi izstāstīt to. Tas 16? Tas, lai paliek noslēgts. Tas, lai paliek. Tas, lai pēdējo pārēdi. Viss. Ar labu nakti, mazuļi, vecāki, turpin skatīties. Ar labu nakti. Sākās Formulas 1 testi. Ha! Un kas tad no tā? Tev jāpiedalās? Es vienkārši tiem pateicu. Tas cilvēkiem, kas skatās. Sākās testi, jā. Pirmais tests. Vēlāk mēs tev testēsim. Pirmais tests parādiet savus priekšrobus, cik tur plombas ir, jā? Jā. Šonadēļ marts arī sāks. Kas sākās? Marts. Mēnesis. Marts sākās, jā. Ah.